Godinot Latvijas Nacionālā karaspēka pirmo komandieru pulkvedi Oskaru Kalpaku, Madonas novadā jau tradicionāli tiek rīkoti atceres pasākumi skolēniem. Atzīmējot Zemesardzes 25. Dzimšanas dienu, kā arī godinot Latvijas strēlnieku simtgadi, šogad pasākumu cikls tiek rīkots ar īpaši plašu vērienu. Individuāli un komandās bērniem dota iespēja sevi apliecināt dažādās disciplīnās, tostarp ierindas skatē, uz kuru aizvadītajā piekdienā komandas pulcējās Madonas pirmajā vidusskolā. Ierindas mācības skatu mums skolā notiek jau 4. Gadu, bet šogad 1. Gadu sacenstības starp novadiem, un mums ir atbraukušas daudzas skolas tieši no kaimiņu novadiem, ne tikai no mūsējā, no Lubānas, Ērgļiem, Cesvainis, Varakļāniem, un mēs par to ļoti priecājamies, jo atsaucība milzīga un bērniem ārkārtīgi patīk šis pasākums. Ierindas skatē nepieciešamās prasmes pamatā tiek apgūtas sporta stundu laikā, jo ierindas mācība ir iekļauta valsts izglītības standartā. Stāju, orientēšanos telpā, drauga plecu, saliedētību un kopsoli var vingrināt un attīstīt arī šādā veidā. Žūrija, kur apvienojušies Zemesardzes pārstāvji un pedagogi, vērtēja gan komandas kopīgo tēlu un vienoto soli, gan patriotiskās dziesmas skanējumu, devīzes deksmi un komandiera prasmes. Kopumā nevarētu teikt, ka slikti. Komandas padod labi, stāja ir laba, Nekļūdās tikai tas, kas tikko nedara. Bērni kļūst savāktāki, viņi ieklausās viens otrā. Tas ir komandas darbs, jo bez komandas kopā sastrādājoties nekas nevar sanākt. Viņi saprot, ka ir jāieklausās tieši komandierī. Patika tie komandieri, kas izdarīja šīs te komandas mierīgi, nosvērti, apdomāti un rēķinājās ar to, ka viņa komandām klausa visa viņa klase. Šādi vērtēts tiek arī komandieris Elvis Saulīts. Viņa vadītā Madonas pirmās vidusskolas 12. A klases komanda uzvaru ierindas skatēs izcīnījusi jau vairāk kārt, arī šoreiz. Mēs visi esam ļoti priecīgi šobrīd un arī sporta stundās, kad mēs mācījāmies, visus vingrinājumus, visiem ļoti patika un Es domāju, jā, šis pasākums ir ļoti izdevies. Lai arī gatavošanās ierindas skatēm prasa laiku un uzņēmību, bērni apliecina, ka prieks un gandarījums par paveikto atsver visu. Ļoti liela saliedētība klasē, tas ir ļoti liels darbs ir jāiegulda, un reizēm kāds arī kādas grūtības, ka varbūt sanāk dažas asaras, bet nu, mēs beigās tiekam galā. Tik ļoti grūti jau tas nav, mēs to visu ar prieku daram, un ja ir prieks, tad tev grūti nav. Kā novērojuši pedagogi, lielākās problēmas sagatavošanās procesā rada tieši komandas darbs. Mūsu paudzē ļoti grūti pielāgoties tam, ka ir vēl kāds blakus, kuru vajag uzklausīt, kuram vajag dažreiz pakļauties, kuru īpašības vajag pieņemt. Un tas ir tiešām liels pārbaudījums sākumā, jo pats elements nav grūti izpildāms, šeit nekas nav, jūs paši redzēt, bet kopā iet vienā solī uz vienu pusi un vienā prātā, un tas ir ļoti grūti. Lai arī šodienas ierindas skatēm nav itin nekādas saistības ar padomju gadu ideoloģiju, sava veida paralēles skates struktūrās varam savilkt. Es skatos un vērtēju to, kad viņi sāka līdzināties mums arī tajā laikā, jo mums bija tas drusciņ tā kā nopietnāk, mums bija elementāri militārā apmācība tāda bija, kura bija, teiksim, stundās ietverta ir, teiksim, mums bija armīnieks priekšā un šīs lietas mums arī likās pašsaprotamas, jo mums, kā teikt, jauniešiem arī vajadzēja tā, gatavoties uz to, ka, teiksim, varbūt mums būtu jāiet armijā. Tagad daudz kam traucē tāda lieta kā cilvēku tiesības. Kad nevar, mūsu laikā negribēja kaut bišku piespieda skolotāji un bija savādāk. Tagad tāpēc tā attīstība nav tik liela, ka vienkārši daudzi negrib un arī nedara to. Ierindas skate Madonas pirmajā vidusskolā jau izveidojusies kā sava veida tradīcija. Patriotisma deva viņiem mazām pilēm pilinot katru reizi drusku pa druskai. Tomēr šī dzimtenes mīlestība viņiem paliek un nostiprinās. Arī šādā veidā var bērnus pamudināt, tomēr saglabāt to stāju, stautu, muguri iet, paceltu degunu. Un tā, iet pa dzīvi ar veselīgu un dzīves priecīgu smaidu uz lūpā. Sniegums ierindas skatē tika vērtēts atbilstoši klašu grupām. Uzvarētāji saņēma Madonas pirmās vidusskolas sarūpētos kliņģerus un Oskara Kalpaka fonda kausus.